Eleganti, pārdomāti, sirsnīgi un jaudīgi Vecpiebalgas muižā nu pat tika atvērts jauns, saturīgs un krāsains vietējās kopienas žurnāls Vecpiebalgas raksti. Tajā 12 autoru redzējumā lasāmi vēsturiski stāsti, kas mijas ar šodienu, līdztekus akcentējot Cēsis kā šī gada kultūras galvaspilsētu un Vecpiebalgu kā turisma pērli. Vispār bija tāda sajūta, ka šovakar mēs iekāpām 20. gadsimtā. Tāda likās, ka tūlīt no pils iznāks galma, dāmas un kungi. Brīnišķīgs pasākums tiešām un prieks par meiterēm, kas kaut ko tādu izdarīja. Visos laikos ir pierādījies, ka Vecpiebalgā dzīvo stipras un gudras sievietes. Un lūk, tad 12 sievietes ir apvienojušās un radījušas burvīgu žurnālu, protams, ar apkārtējo un sponsoru atbalstu, bet ar nepacietību gaidu un lasīsim. Ārkārtīgi liels prieks, ka kaut kas tāds notiek. Mēs šeit redzam, ko nozīmē, ka kopienas cilvēki var vienot paveikt lielas lietas un izdot arī šādu, nevis tikai varbūt ikmēneša avīzi, bet jau tādu kvalitatīvu krāsainu žurnālu un radīt arī ļoti daudz interesantus stāstus. Jaunā audze atkal vairāk zinās par veciem, kas ir noticis. Par vēsturi, par Vecpiebalgu bijušajiem? Jā, kā ir dzīvojuši, kā strādājuši. Ļoti vērtīgi, pamatīgi, tā dzīvi, sirsnīgi un īsti, un izceļot tās vērtības, kas patiešām ir mūsu vērtības, mūsu Piebalgas vērtības. Kā ir Zaitaka, tu teici ieraudzīji to, ko tu esi gājuši pati, ja? Es dzīvoju Vecpiebalgā un man patīk, kad ir šāda zāļu taka izdomāta. Un žurnāls arī interesants, vai ne? Jā. Mēs centāmies tiešām aktualizēt to, kas tad ir tā kā sagaidāms šajā vasarā, ja tie ir māju kafejnīcu stāsti, bet mēs mazliet pakārdinam un cilvēkus ieintriģējam arī stāstot vēsturiskus faktus, vēsturiskus notikumus, bet tiem, protams, ka ir vēl turpinājums un varētu vēl stāstīt, bet skaidrs, ka mēs visu nevaram apkopot vienā šajā izdevumā, tāpēc mēs esam ieskicējuši dažādas tēmas, dažādas šķautnes, vairāk tie gan būs stāsti par personībām, intervijas, māju stāsti, kopienu stāsti. Tur var uzzināt par mūsu arī sponsoriem, jā. Izdevuma atvēršanas pasākumu rīkoja biedrība Vecpiebalgas savējiem sadarbībā ar Vecpiebalgas kultūras namu un muzeju apvienību Orisāre. Savukārt izdevums tapis pateicoties vietēju uzņēmēju un Cēsu pašvaldības atbalstam. Un, protams, dažādu paudžu ņomu dāmām, kuras vieno mīlestība pret Vecpiebalgu. Viena no šīs komandas Viesunama Salnēna saimniece Linda Mūrniece. Šis ir tāds īpašs projekts ne tikai Vecpiebalgā, bet visā Latvijā. Es neesmu dzirdējis, ka šāds žurnāls būtu izdots arī kaut kur citur. Tā kā mēs esam īpaši, kā jau Vecpiebalga, mēs vienmēr uzsveram, ka mēs esam īpaši. Un man tas bija arī tāds ļoti īpašs brīdis, jo es varēju uzzināt daudz par Vecpiebalgas cilvēkiem. Es esmu ienācēja Vecpiebalgā un to šeit vienmēr visi uzsver, ka ir vietējie un ienācēji. Es kā ienācēja lēnām kļūst par savējo un caur šo žurnālu es domāju, ka es esmu soli tuvāk tam. Visi mūsu žurnāla veidotāji komandā strādā pilnīgi brīvprātīgi. Mēs nesaņemam par to honorāru, mēs vienkārši to darām, jo mums patīk stāstīt par Vecpiebalgu, mums patīk viņu popularizēt. Un, manuprāt, kaut kā Vecpiebalga ir tāds magnēts un cilvēkiem ir noderīga tāda informācija par tām personībām, par tiem vēsturiskiem notikumiem, kas pēc tam ietekmējuši arī Latvijas norises un tā. Un tā kā mūsu komanda ir tiešām veidojusies pilnīgi dabiskā veidā, kad pienāk klāt ar vienu jaunu cilvēku, kuri grib rakstīt. Viņi redz, ka viņi tiešām to dara regulāri un tad arī mums tā viss dabiski ir tiešām aizgājis. Lai pirmajam unikālajam numuram sekot arī nākamais, radošajai komandai arī turpmāk būs nepieciešams līdzcilvēku atbalsts. Tā kā iedvesmojošu stāstu Vecpiebalgā vēl ir daudz, jācer, ka atradīsies arī nepieciešamais finansējums. Sandra Zaniņa, Andris Milnis, RTV.